Kāds ir numurs? Mani dienas prākstā, man vajag bunkurs. Esiet sveicināti, dārgie skatītāji, atpakaļ. Tu mani beidz! Geto TV YouTube kanālā jauna nedēļa, jauna epizode. Šodien arī jauni viesi ciemos, bet tikmēr tepat blakus man burvīgais, neatkārtojumais Aivo Oskis. Superīgā TikTokera jauniešu influencera un visiem pazīstamā Alise. Un tad ir arī... Mana. Vienkārši Lauris. Nebija citu variantu šo. Paldies, mēs sakam mūsu burīgajiem atbalstītājiem, mūsu šova draugiem šajā otrajā sezonā. Leis! Leis! Leis jau! Jā, nu šodien mums ir tiešām skaisti viesi. Ališuks. Un ai, vo, Oskis. Un viņi ir šodien ciemos no... Viņi ir kolēģi, tāpat kā mēs. Un mums ir tā kā team pret team šodien gadījis. Jā, kolēģi battles. Un mēs jau zinām, kurš uzvarēs. Jā. Sākas mūsu battles Ghetto Games ar... Let's do this. Tu esi ļoti jauks cilvēks, es to zinu pa dzīvi. Tāpēc savu jaukumu šodien saglabāšu izvana laikā, jo tu zvanīsi, piedāvāsi sevi kā, nu, kā darbinieku šajā vietā. Ok. Tava profesija ir aukle. Auklis. Auklis. Es zvanīšu ģimenei? Tu zvanīsi, jā, privātai ģimenei un piedāvāsi sevi kā pakalpojumu, kad tu redzēji sludinājumus. Es Sveiki. Sveiki. Es jums zvanu saistībā ar sludinājumu, kur es redzēju, ka jūs meklējat auklīt. Es vēlējos uzzināt vairāk, cik bieži, uz cik dienām jūs meklējat. Jūs tikai domājat būt auklīta? Nu jā, man pašam ir bijusi pieredze iepriekš ar bērniņiem. Ja godīgi, es teiktu, ka manas spējas, ja būtu tā jāapskaidro, es varētu tiešām teikt, ka esmu tā kā gada auklis 2009. Gadā bijis. Es padomāšu, pagaidām paldies. Bet jūs varat pastāvēt? Oi! Sveiki! Es zvanīju jums sakarā ar sludinājumu par aukļa darbu. Nu, ziniet, mēs jau atradām, ziniet, to sludinājumu. Bet varbūt ir iespēja tā kā nākotnē, ja jūs atrastais variants netiek, tad varbūt es varu iesaistīties. 2009. Gadā man bija ļoti daudz darbi un tiešām es teiktu, ka es esmu bijis tā kā gada auklis. Jā. Bet cik jums vecs ir bērniņš? Vecs? Nu, lieliski. Man pašam arī ir bijis tieši pieredze ar mazajiem strādājot. Es kādreiz dzīvoju Londonā, man tur bija vairāki darbi tieši. Jā, jā. Nu jā, varbūt citreiz ir ar tām auklītēm, kad atrod, nu, ir tāds teiciens, sniega vīram gara bārdu un tad vajag citu auklīti steidzam. Mhm. Jā, tad, nu... Labi, labi. Nu, es varbūt, jā, kā jūs... Man sāc Ainārs, es nu, tiešām ļoti gribētu, lai jūs man dotu šo iespēju. Jo, ziniet, mana oma ir mans fans. Viņa vienmēr ir teikusi, nu, ka man ir padevies ar bērniem. Bet uztraukums ir, jo nu, Latvijā, man liekas, cilvēki vairāk tā kā negrib, lai puiši pieskata tos bērniņus. Tāpēc, kad neicināja lielāka pieredze. Jo man tā aukle, kas ir nu, viņai pašai, ir divi bērni. Nu, es teiktu tā, man ir tiešām arī daudz pieredze, nu tiešām, kā saka, jo lielāka govs, jo vairāk piens, jo vairāk tu strādā un paņem tos darbiņus, tad arī ir dažādas iespējas. Un es atgriezos Latvijā pusgadu atpakaļ un es teiktu, meklēju vairāk, kur sapelnīt naudiņu. Es ļoti atvainojos. Kur visi jālēr vaļā? Sēžu mašīnā, gaidu. Es atvainojos, kaimiņš atnāc. Kas ar viņu? Es ļoti atvainojos. Varētu? Degums sūda, ev! Rihard, ārā! Leduskapis vaļā, tevis sēžu. Es ļoti atvainojos. Pagaidiet vienu mirkli. Neiet nekur projām. Noliec parunās! Es ļoti atvainojos. Noliec parunās! Viņa nolika. Jā, viņa nolika. Ej tu nos! Ļoti ideāli. Ej tu nos! Accepted. Nav wasted, jā?
ļoti labi, ļoti labi. Mūsu žūrija šodien vērtē mūsu zvanus, lai noskaidrotu, kurā komanda veiksmīgāk izpildīja. Jā, tie ir skatītāji. Jā, jūs novērtējat Team Ghetto vai Team EHR, kuram labāk sanāt. When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. Keep on smiling. Viens smaids var ceļot tālāk nekā tev šķiet. Kopā mēs varam likt pasmaidīt visai pasaulē. Dalies ar smaidiem kopā ar Leis. Nu lūk, otrais šīs dienas šī vakara zvans arī ir klāt un Ališuks tagad dos zvanīt Laurim Dzelānam. Tātad tu vēlies pasūtīt ēdienu o? Meitas dzimšanas dienai no vegānu restorāna, jo tas ir viņas mīļākais restorāns. Bet tu kā tēvs neatbalsti šo dzīves stilu, tāpēc tu mēģināsi pierunāt viņus, lai viņi to gaļu tomēr ieliek iekšā, bet paslēpi viņu. Nu tā, nedaudz. Labi. Nu labi. Sveiki, paldies. Sveiki, sveiki. Jā. Tas vegānu, ja? Tas, jā. Ir, ok. Man te meitai tuvojas, tā ka dzimšanas diena gribēju pasūtīt ēdienu, ir iespēja. Protams, kas tieši? Nu, interesanti, tu traknas mielasts, ja saprotat, ko es ar to domāju. Kūkas. Jā, derētu arī kūkas, un ne tikai noteikti. Nu, viņa tur grib izpausties tā no sirds, kā saka. Nu, bet cik te jau tur var izpausties? Tā ir vegāniska, jā. Jums pat nav ne mazākās mujās. Ak, jūs tā sakat, jā. O, ir arī veģetārais burgers ar gaļiņu? Mums ir vegānie burgeri, bet mums ir ar sojušķiku. Sojušķiku? Drit vai kociņu? Sojušķiku, mums ir pupiņu burgers un sojas power burgers. Sakiet, lūdzu, man tāds jautājums tad ir. Varbūt jūs varētu tā kā ielikt kaut kādu tādu gaļīgo gabalu iekšā, jo, nu, ziniet, meita man tāda, dāmīte, bet vajadzētu vēl vismaz reiz divi, lai ir. Un tieši es domāju, ka to varētu panākt ar kaut ko tādu gaļīgāku. Mums, tiemžēl, gaļa nebūs pieejama. Mēs tam vegāna vietu. Nu, varbūt jūs varat tur kaut kur blakus aiziet, paņemt kaut ko speciāli tieši šim no citas vietas kaut kādu un sagatavot. Lai jums jāmaina ēdienkarte nebūtu. Es personīgi esmu kā pārmenis īsti par virtuves iespējām īsti nepārzinu, bet tas, kur ir atbildes, var iedot mums tu, tā teikt, priekšnieku numuru, viņš varēs jums precīzāk atbildēt, vai varētu sabīdīt gaļīgākus produktus vai ne visai. Nu, zin kā, varbūt arī priekšniekam tas obligāti nav jāzina, tas var palikt arī tāds tā kā mūsu mazais noslēpums, jo gaļu varu piegādāt pats. Nē, viņš ir ļoti atpersonīgs, ne par to ir, un tas vairāk ir tāds, tā kā es nestrādāju virtuvē, tāpēc es īsti nevarēšu atbildēt, vai to var izdarīt, vai mans pēc jau to varētu izdarīt. A jums ir tas pavārs varbūt kaut kur pie rokas, varat varbūt man iedot viņu? Sveiki. Sveiki. Man te tāds jautājums radies. Labi. Jā, varētu kaut ko mēs sarunāt, ka jūs tur ieliekat, lai viņa tā, nu tā, paci hinkonki. Nezinu, ka atvainojos, gaļu mēs noteikti neievietosim produktos, bet es pats varu jums atvest to gaļu. Saprotiet, vienkārši mēs esam vegānisks restorāns, un mums arī tā, mēs to nedaram principu pēc, un līdz ar to jūs paši varētu mēģināt ar pievienot to gaļu kaut kā. Jūs esat dzirdējis to teicienu, cepts cālis mutē neskries, un ja es būšu tas, kurš to cāli cept, tad, nu, kā te viņai ieskries, viņš mutē? Jā, nu, es atvainojos, šeit šoreiz mēs palīdzēt nevarēsim. Ā, jūs tad vispār tā kā nedarbojaties ar gaļu, jo, piemēram, ja mēs jūs arī kā pavāriņus paaicinām uz dzimšanas dienu tur personīgi vēl kaut ko pagatavot, jo, nu, svētki paliek svētki tomēr. Jā. Un tad jūs tur... Zinkot, es teiktu, ka jums šādā variantā vajadzētu sazināties ar šais pavāru. Vēl ar kādu citu? Nu, cik tā mani te var sūtīt šurpu turpu? Jā, es atvainojos, es tiešām par šo nevarēšu atbildēt, kādēļ salīdzinoši nesen. Labi, paldies jums liels. Jā, lūdzu, visu labu. Visu labiņu. Tā, tev vienmēr tik smūģi gadās. Jā, jā, tā kā. Malacis, malacis, malacis.
Tagad Alisa. Jā, es noslēdzu šo šodien. Neviens jau nezin, kā tas viss bija pa vidu, kāda tā zupiņa bija vidū, vai ne? Nu tā, ka līdz asinīm, līdz pēdējai pilītei, un mani tas vienmēr iedvesmo. Noteikti, paņem, nopērc un izlas. Būs inčīgi. Trešais zvans šajā te vakarā, un Ališuks tagad jau ir ļoti, ļoti nostresojusies. Tev būs jāzvanā uz Eiropas Hitu radio. Un tu zvanīsi savai, nu tā kā priekšniecei, varbūt tā var teikt, vai atbildīgai personai, vai lanai, es teikšu. Tu zvanīsi, ja? Bet tu zvani ar uzdevumu, ka tu gribi iet prom. Tev viss jau ir izbesījis, tu eji prom tātad no darba. Bet tu to saudzīgi, tā kā, nu, ja? Bet man liekas, ka šis beigās beigsies to, ka man ir jāatlaidīs. Jā, halo? Sveika! Čau! Te zvana Alisa. Es sazinīju Lanu, vai ne? Jā, čau. Jā, es atvainojos, ka tik vēlu. Vienkārši man te tāda pēkšņa, nu ne pēkšņa, bet es jau kādu laiku patiesībā domāju. Es atbildu par TikTok lapu un kopā ar Ralfu, un tā kā iet jau gads uz priekšu, esmu sapratusi, ka man kaut kā grūti ar laiku ir, un es vispār nevaru neko paspēt. A kas tev ir? Kā ar ko tev jāapvieno? Nu, man ir universitāte un dažādas, teiksim, mans vēl dejošana man ir, un tad man ir eksāmeni nāk, un man ir bail, kad es kaut kā nespēšu izdarīt visu. Jā, ok, un ko tu piedāvā? Nu, es nezinu, varbūt kaut kā man jāpaņem pauzīti vai kaut kā tā, jo nu... Nu, nē, nu, ja godīgi principā mēs paši jau gribējām tā kā šķirties, jo mums pašiem ne visas lietas, ka tu baigi patīk, kā tas notiek un apmierini, līdz ar to, nu, ko darīt. Dažreiz tā gadās, kā jāsprāt ar cilvēkiem ļoti žāplotums, bet principā, principā mēs esam paši arī gandrīz pieņēmuši lēmumu, tā kā te sakrīt mums ir, tā kā, nu, ko darīt. Nu, tu gan baigā bosse nesi. Tu pagāju, tu sveici tu vai jūsu, nu, sākumu, tā kā, nu, es saku jūs. Pieņem lēmumu, kā tu runā ar mani. Jūs, es. Ok, tālāk, klausot. Jūs esat dzirdējuši par to kartupeļu talku, kas nāk šajās brīvdienās. Es īstenībā arī gribēju piedalīties, un visi tie plāni ar visiem tiktukiem man pārklājas ar šo talku. Alisa, tev viss ok? Nē, man viss ir kārtībā, es esmu mājās. Es vienkārši nezināju, kam zvanīt, man vajadzēja kādu, ar ko es varu parunāt. Man besīja Evelīna un viņas uzdevumi. Oh my god, kas ir Evelīna? Es nezinu, viņa pēdējā laikā tik daudz veltu laiku sev, un viņa pēdējā laikā mums sūta tos uzdevumus tik vēlu, un mēs ar Alfu ap divu nevaram vienkārši izpildīt šos darbus, jo mums ir tik maz termiņš. Jā, cik ražojot TikToks jūs dienā, tad tik grūti jums iet? Nē, mums vienkārši atsūt vienā dienā, un tad mums vajag kaut kādus 10 vienā dienā. Un es nevaru apēst savu cīsiņu mīklā. Alisē, tev nav temperatūra šodien, tev jūties labi. Kā ar veseli pēdējā laikā? Man ir viss kārtībā, bet nu... Nē, man ir viss kārtībā, cāca. Tu zini, ka tu esi forša meitiņa, vienkārši izklausās nedaudz jocīgi tā, ka tev tāds mainās tie message šobrīd. Nu, grūts laiks visiem ir. Ralfs un... Nu jā, es saprotu, jā. Jā, ir vēl kas tas ir, Mīklas. Nu, patiesībā jau es nezvanu tikai par sevi. Ralfs un Eivo arī vēlas iet projām. Oh my god, arī Ralfs, lai Ralfs noteikti man pazvanu, viņš arī runās par cīsiņiem kā? Nu, viņš, mums ir līdzīgas problēmas, jo mums abas tomēr vada Evelīna, un... Jā. Ok, vai Evelīna arī zina, ka jūs iesiet kam? Nu jā, mēs jau, protams, no sākuma parunājam ar viņu, un tikai tad vērsāmies pie jums. O, skaidrs, un ko Evelīna par to saka? Evelīna saka, Eiropas haltūristu radio ir vienkārši novecojis. Nopietni? Oh my god! Mēs ar viņu tieši vakar runājam, viņa bija tik iedvesmota ar mūsu sadarbību. Un teica, ka visam tiks liekas. Alisa, tu mani izjokā, viss ir labi? Nē, viss ir kārtīgi. Es tev atcer, ka tu to runā.
Nu, tas ir kaut kāds TikTok challenge vai kas? Nu, nē, saprotiet, man vienkārši ir grūti šobrīd dzīvē. Jūs esat kādreiz dziedājis korī? Ko te? Es īstenībā nesam arī pieteicies korī. Kur tu pieteicies, mīļā? Korī, tāpēc, ka man skolā korī. Ir koris. Burvelīgi, nu taču burvelīgi, vai kaut ko nodziedāt? Kur ir mana limašīna? Kur ir mana limašīna? Noteikti. Kur ir mana limašīna? Bet varbūt jums arī vajadzētu? Tu zini, jā, mums vajag DJs, radio DJs, dziedātājus, tiktokerus, protams. Mēs jau vienmēr EHR varam atrast labam talentam kaut kā piemērot vietu. Nu labi, tā teikt, es sapratu, kur šī saruna iet, vienkārši tad atšujies un ir miers. Labēlis visu tā vislabāko un vismīksmīgāko. Jā, labi, jums tāpat. Atā, buči, atā. Atā, tā. Ej, tu nost! Es actually domāju, ka man atlaidīs. Man raudiens nāk. Viņa jau atlaida. Man reāli raudiens nāk. Jo es iedomājos, ja man būtu jāzina savam priekšniekam, ej, nost! Es nevaru saprast, vai viņa tā kā, viņai toši likās, ka tas ir kaut kāds TikTok video, vai viņa tik, tā kā, viņa tik jauka un saprotoši likās par to, ka Alisa grib iet prom, un es tādu skatījumu, ka viņa vajag Alisa. Viņai arī ir tāds dodas. Ej, tu no, nu, es sveicinātu pacelt rubu. Es vēl gribētu tevi iedot pēc katra teikuma ierejies, bet es ceru, tu jau pietiek. Viņa jau domā, ka Alisa ir slima. Jā. Ak, Dievu. Es domāju, plus. 3 punkti jūsu komandai. Jā, nu reāli, reāli Alisa jūs šobrīd izručījā. Grifidors ir iedzinējos tagad. Slīdenis aiziet pa priekšu. Kāpēc mēs esam tas slīdenis? Maucam tā. Ja Alisa čista viss kārtībā, tad mēs maucam tālāk. Nu, tur jau nav vairs ko labot. Kopā mēs varam likt pasmaidīt visai pasaulē. Dalies ar smaidiem kopā ar Leijas. Nu, mēs esam atpakaļ spēlē. Nu, pēdējais zvans tagad jāveic. Nu, izvelc lūdzu šito situāciju par labu Geto Games, nu, jo EHR ir priekšā tagad. Tev būs jāzvana uz zobārstniecību, jo pēc mēneša tu plāno iepazīstināt savu draugu ģimeni, bet tavam puisam ir briesmīgi zobi un elpu ož, un šķiet, ka ar higienistu nepietiks. Un... Tā kā savam puisam es gribu. Jā, tu vēlies noskaidrot, ko tu var darīt lietas labā, un... Kā tu varētu to pateikt savam puisam, jo tu neesi ar viņu par to runājusi. Mm-hmm. Oh, damn! Yes, hello! Hello, sveiki, šeit jums Zane zvana. Man situācija ir tāda, ka nu, man puisam vienmēr sakot, es ne sev gribu pierakstos. Es pat nezinu, vai tas ir pieraksts vai ko, bet nācīm redzot, viņa zobu feju dusmosies par šo. Bet viņam problēma ir tāda, ka viņam nereāli... Kā, es pat nezinu, kā to pateikt, vienkārši slikta elpa ir. Nu, mēs nezinām īsti no kā un ir jāiet ciemos un nu, kaut kā, es nezinu, vai tur ir ar higiēnista palīdzību vai kā to var pārbaudīt, jo nu, reāli es atvainojos, ka es tā saku, bet skūpstoties, nu, vēmiens dažreiz nāk. Nu, jā, tur kaut kas ir iekaisis pie zobu vai kaut kur. Jo viņš, kad tīra zobus, mēs tur visu kaut ko esam izmēģinājuši viņam nopirkt arī visādus līdzekļus. Un viņš saka, ka tā mēle pilnīgi viņam garšo indīgi un tāda pretīga pēcgarša viņam ir arī pēc tam. Tas ir iekšā iekaisis zobs, kāds smagans iekaisums. Nu, un tur bez šobam krājās pārtika, viņi bojējās un tur ir tā smaga. Tā varētu būt, ka arī gāzes vēderā ir kaut kas saistībā ar šo problēmu. Viņam arī gāzes ir vēderā un es domāju, varbūt tas viss kopā, jo tā sliktā smaka un... Nu, izslēgt to var tikai tā gadījumā, ja viņš notīrīs tos zobus, ir tīrīts un ja turpināsies, tad var arī būt no kuņa. Jā. Nu, tad sanāk, viņam ir pie higienista jāpiesakās. Nu, būtu labi. Nu, tas ir privāri. Zobās arī. Zobās jau netīrīs tās kabatas. Jā. Nu, aha, jo viņam vienkārši, nu, bail ir. Un es domāju, lai tas zobārsts nav kaut kāds alfa tēviņš. Un, nu, tā, viņam riktīgas bailes no zobārsta. Pie higienista jāiziet. A, pie higienista. Pie higienista, piedzienu pulkstens trijos pie higienista, lai atnāk. Jūs esat bijuši pie mums? Nē, mana māsīca bija pie jums, un viņa iedeva šo numuru, un man vienkārši saku, draugam ir bail, un lētās apenes vēl pieķeros zvanot un pierakstoties pats pie zobārsta. Liels puika, bet nevar pieteikties.
Nē, jā, nu tā viņš ir it, ka kaut kāda trauma bijusi, varbūt attiecībā par zobārstiem. Tad uz cikiem viņš varētu? Rītdien varētu būt pulkstens trijos laiks. Vienkārši viņš vienmēr kavē, jūs zināt, ir tāda dziesma vienmēr, kavēju vienmēr. Nē, tur tā nevienmēr kavē, tāpēc, ka tur ir jābūt stundai, viņš tiek pierakstīts uz stundu cilvēks, ja viņš nokavēs, tad viņam nevarēs izdarīt visu, ko vajag. Ā, starp citu, jūsu reklāmu bija arī ielikusi viena influencera, tā Dališuksem. Tā kā varbūt, no tās arī redzēju par jums reklāmu, tā kā. Kur ir reklāma? Reklāma bija sociālajos tīklos, tāda meitene ielikusi Ališuksem. Viņa teica, ka pie jums labi, tāpēc es arī domāju, ka manam Zintim varbūt patiks. Jā. Emils. Emils Zintis Liepiņš. Jā. Smirdīga elpa. Var pierakstīt. Visu labu, jā. Visu labu. Jā. Jauku vakaru. Jā. Atā, paldies. Paldies, atā. Man nevajag šos pakalpojums, bet gribu pie viņas iet. Jā, es gribu viņu tiešām. Es atvainojos, Emil, bet es iešu tavā vietā piekdienu, jo izklausījās tik jauka vienkārši tā sievieta. Es nezinu, vai viņa ir administrācijā vai kur nosčistas. Viņai vajag paaugstinājumu. Es piekdienu nebūšu darbā, jo vislabākais ir tas, ka Alisa un Aiva paliek darbā, jo Lana zināja, ka tu viņai zvanīsi. Bet es nojaunu. Nu, tā mēs izgāzāmies. Tā kā es nebiju 100% pārliecināta, bet man bija maz nojauta. Dargie skatītāji, paldies, ka noskatījāties šo te 5. epizodi, kā jau Sintija sākumā minēja. Mēs esam pusē! Ierakstiet komentārā, kura komanda uzvarēja, kurš no zvanītājiem jums patika vislabāk, un tiekamies jau nākamajā epizodē. Īkšīši uz augšu, uz leju, kā jums vērtāk, kā jums labāk. Subscribe-ošana, komentāri un paldies viesiem Aivoskēs! Aizrugzēm! Sint! Čau! Paldies jums! Paldies jums! Kāds ir numurs? Kāds ir trubu, jē? Kāds ir numurs? Kāds ir trubu, jē? Numurs nezināms, ja tev zvan, tas var būt Lauri, Sinti vai Svetlān, jē! Kāds ir numurs? Kāds ir trubu, jē? Kāds ir numurs? Kāds ir trubu, jē? Numurs nezināms, ja tev zvan, pacel augšā trubu un ar to būs ganas!